Esam atpakaļ manā noteikti šī gada dūlākajā projektā, kur pērkam BMW M4 tačku un pārveidojam viņu par kārtīgu čeiskaru, jeb auto, kas dzīsies pakaļ ar kameru citām ļoti jaudīgām tačkām. Iepriekšējā sērijā grūtā ceļā atradām mašīnu, gandrīz ieberzāmies ar vienu citu M4, bet viss beidzās veiksmīgi. Un atradām tiešām ļoti labu eksemplāru. Noteikti noskaties iepriekšējo sēriju, lai labāk saprastu, kādā mērcē mēs esam. Mums ir palikuši 26 dienas, lai visu izdarītu un braukt uz trakāko auto pasākumu Gatebili, kur ķersim, filmēsim šīs te ātrās un iespaidīgās tačkas. Un arī mazliet patusēsim. Tātad mašīna mums ir atrasts, bet nekas vienkāršāks ar to nepaliek. Mums pavisam drīz atceļos video filmēšanas krāns, kur nekad neesam dzīvē redzējuši un izmantojuši. Un lai šo krānu mēs dabūtu, mums būs misija viņam uzfilmēt traku promo video Rīgā. Un tas būs kaut kas tāds, ko labāk mājās nekad neatkārtojiet. Jā, šie te kadri arī ir Photoshops. Iekārtojies ērtāk, paņem kaut ko graužam un laižam piedzīvojumus. Bet tagad ātrs vārds no mūsu drauga Car Vertical. Jā, viņi man palīdzēja meklēt M4, un šajā gadījumā apzināti meklēja sistu amerikānu, lai būtu lētāk, un visu šo informāciju labi redzēja un varēja pieņemt lēmumu, kurš ir mazāk ciets vai kuram ir labāka vēsture. Car Vertical ir saits, kur ievadot auto VIN numuru, tu redz automašīnas vēsturi, vai ir bijusi zakta, kāds ir oriģinālais nobraukums, komplektācija, vai ir bijusi sista un tā tālāk. Principā forša vieta, kur pārbaudīt savu pirkumu pirms pieņemt galējo lēmumu. Aprakstā atstāšu linku, kur izmantojot tiks pie 10% atlaides savai atskaitai. Bet tagad atpakaļ pie video. Tagad galvenais mērķis ir iziet auto certifikāciju un štukojot, ko un kā dažas dienas jau tika iztērētas. Ļaujiet man īsti izskaidrot, ko tas nozīmē. Ja tu esi nopircis auto no Amerikas, tad viņam ir jāiet šis process, lai tu viņu varētu reģistrēt un legāli braukāt. Lukturiem jābūt Eiropas, atgāzēm jābūt čotki, skaļumu, mēru un vēl visādas lietas, kuras nemaz negarlaikoši tevi, bet to visu pārbauda. Šobrīd es braucu ar šiem pagaidu numuriem, ar kuriem es drīkst braukt mēnesi, un tad vēlāk vēl uz mēnesi pagarināt, ja nepaspēju visu sakārtot. Ja pa 2 mēnešiem nesakārtoju šo lietu, tad auto uz ielas atrasties vairs nedrīkst. Šobrīd arī kasko paņemt nevar, jo pagaidu numuriem strādā vienīgi Okta. Un ir zināms stress, jo nekad neko tādu neesmu darījis. Man gan Bračka palīdzēs, jo viņš tam murgam ir gājis cauri, un savu zaļo BMW amerikānu tā arī piereģistrēja. Bet sākumā aizbrauksim atkal pie mūsu čomus BMW West Motors, lai Džeks novērtē, ko tad esam nopirkuši un arī pats saprastu, vai esam ieberzies. Esam atkal ar Eimku pie BMW autorizēto servisa. Tas ir Haļavšiks. Viņš tev jaunā šovā piedaros mums Haļavšik. Davai kā pārāk. Vienkārši braukat neko nedara. Dirš tikai un viņš neko nepērk arī. Liekēdz, laikēdz. Uztais viņam elektrisko vienu. Kas tev pa beņķiem, brakavai? Ko? Pozies kā! Kāds arāvies! Bļai, odu roku! Sukumi! Nā! Šitā! Nu, pasies, esam ar jaunu tačku pie tevīm. Čau! Ideāli! Jaunāks. Šis competitions ir. Krāsa točno smukāk, jā. Tas ir fakts. Bremzes ideāls. Jāņem. Bremzes gan es pie tevīm labošu. Jā. Šis bremzes iet uz veicu. Zini, cik viņi maksā remontējam. Cik pie tevīm būtu saremontēt? Cik būtu tā kā... Katrs. Nē, nopietni, cik būtu... Man liekas, ka katrs ap 3 eiro, man liekas, maksā. Bet var apdrošināt diskus vispār? Nezinu, man viens cīnās ar to tagad. 100 štuks mazāk nobraukams nekā tajiem. Notīts. Nu, brauc iekšā. Labi. Mēs skatījāmies, šitai komplektācijā nenāca zilie dūmi. Točne? Jā. Nu, labi. Ir izskatās labāk, jā. Nifigā, viņš vienkārši amīši šitā uzbraucis. Jā, ir jau šitā apskata arī ir. Godīgi. Tur savērs un amortizācija. Tāda Latvijā. Nav nejāsmas, ko tur rādīja, bet izstījās interesanti. Iečukojot M6. Iečukojot šitādā krāsā M5 toči neesmu redzējis. Es gribu apsīties motoru tālu. Labi, tas trūkst.
Alumīnija bija? Jā, bagāžniekā stāv. Bez alumīnija vispār braukt nedrīkst. Jā? Aizliegs braukt. Tur pat uz pannas rakstīts, ka nedrīkst braukt. Tas, ka viņa ir stiprība. Viņa nav tik stipra mašīna. Kā vispār? Pirmais skats. Jāņem. Jā. Labs. Ir jau paņēmts, bet, mēģināsim pānu uzlikt, jo es sapratām tikko no džekiem, ka nemaz bez tās pānas nedrīkst braukt. Ka ļoti labi, kā atbraucam. Galvenais saka, ka der. Viņš varētu uzkūpināt ar to M6, ne? Uzpres. Uzkūpini! No klienta mašīna tā ir? Nu, jau jauna klienta, jā. Viņš nav šeit tas klients, ne? Klients ne, bet dedzināt ar riepas toši nededzinās. Labi, nekas. Paši uzkūpināsim. Uztaisīsim arī ātru diagnostiku, iereiz mēs te esam. Pasīsimies, vai tur viss ir labi. Nu, kā es arī teicu, kur priekšējiem lukturiem viņš neredz mašīnu, lambda sensors sūdzās. Nu, to jāskatās. Mašīna bija ar tukšu baku pabraukusi. Nē, nu, pa gaismam, tas ir tāpēc, ka vienkārši mainīts viņas ir. Visdrīzāk, jā. Paldies arī, ka tu man aizskatrā iedevi ar klientu mašīnu izbraukt to V12. Es to nevarēju rādīt Viģikā, bet viņš man ļāva pasēdēs ar šito mašīnu. Uztīt sauli, pasēdēs. Tas bija labs experience. Tev numurs jābūt. Es neko nezinu. Labi. Šutka. Evo, tev piestāv īstenībā. Es zinu, man arī patīk. Paldies. Pieslēdzot pie kompja. Nekas tur baigi krimināls neparādījās. Ir labāk nekā melnais? Protams, ir. Milzīgs tev paldies. Paldies, kā iebraucāt, jā. Ok, uztaisīsim mazu ātru tūrīti par mašīnu, jo, kad mēs braucām pirkt, tad viss bija baigā bardakā un iespējams kaut kas ir palaists garām. Tas ir BMW M4 Competition, ja nemaldos 450 zirgi. Šobrīd ir izdarīts, mēs nomainījām eļu, filtrus. Un viens gultnes labajā pusē bija slikts, to mēs nomainījām. Ātri iziesim cauri, kas man rītīgi patīk. Ir šis karbona ķūnis virsū, kas man īsumā rītīgi iepatīkās. Es nezinu, te Džeks ir aizrāvējis mazliet ar ķūningu. Šitos mēs mēģināsim nosildīt, noņemt keramiskās bremzes, no kurām es īsumā ļoti baidos. Kad mēs mainījām gultni, mēs paņēmām viņu rokās un viņš ir šausmīgi viegls. Un, principā, ja tu viņu šitā no tāda augstuma palaidīs aļā, viņš tā kā šķīvis izplīst, saplīsīs. Tas arī tāds kaut kas priekš manīm pilnīgi jauns. Es mēģināšu viņus arī apdrošināt. Starp citu, vairākas kasko kompānijas ir atteikušas man apdrošināšanu, jo viņi saka, ka tik ātras mašīnas viņi neapdrošina. Viņi zina, ka es pieprasu šo te apdrošināšanu, bet mēs vēl nevaram kasko uztaisīt, tāpēc, ka mums nav vēl certifikācija iziet. Tas ir arī procesā. Tad es tikko arī iesniedzu dokumentus. Paldies Bratinam. Leicis nebija samelojis. Arī labajā pusē, kur viņa bija sista, tur ir oriģinālais atrasts competition disks, jo man bija aizdomas, ka viņš uzliks pa ģopku karbonu kaut kādu elementu. Viņi ir arī uz spoguļiem, tāds pats dizains ir uztaisīts. Šis gan, man liekas, ka nav karbons, tas ir līmēts virsū. Kas viņam ir interesanti, viņam ir karbona jumts, lai būtu vieglāka mašīna un tā tālāk. Te mēs arī stiprināsim to visu krānu sistēmu virsū pēc tam. Un baigi interesanti, ka to ar viņu var braukt gan kā mierīgi, kā parasti ielas mašīna, gan rītīgā sportā gāzt. Un tas viss ir viens pogas attālumā. Nu tā apmēram, es nezinu, jums komentāri kaut kādi, ko jūs gribat vēl uzzināt. Viena lieta īstenībā, ko es gribu uzzināt, es nezinu, vai tu gribi ierakst komentāru, mums ir toči jāpaprovē, kura tad mašīna būs ātrāk. Mans Subaru vai mans M4? Jā, nu noteikti ieraksts, kā tev liekas, kur taču būtu ātrāk. Es pats varbūt pat teikt, ka uz 200 metriem tas būtu Subaru, bet uz 400 metriem noteikti, ka M4. Nu varbūt es kļūdos. Tagad mums ir jāapspēj sadarīt citas lietas un jāizbrauc uz to trako auto pasākumu Norvēģijā, bet pēc tam, ja redzēšu komentāros, ka gribat, tad abi šīs mašīnas cīnīsies. Brauc ar M-grupu mazgā pa 2. Ok, par mašīnu viss ir vairāk vai mazāk skaidrs, bet ja reiz būvējam chasekāru, tad vajadzīgs mums ir videokrāns. Un te rodas jautājums, kur tādu izraksim? Mēs kā Robiworks Brands esam iekarojuši uzticību autosporta filmēšanā arī pasaules līmenī, un cilvēki mūs zina. Un pirms dažiem gadiem milzīgs uzņēmums Tilta, kas ražo aprīkojumu filmētājiem, mūs uzaicināja filmēt Holivudā. Viņiem daudz lielāku videokrānu sistēmu. Un viņi bija šokā par mūsu darba prasmēm un rezultātu.
Starp citu, Patreonā aizskatus no šīs filmēšanas arī var atrast. Un šos te pēdējos gadus viņi ir izstrādājuši jaunu video krānu sistēmu, daudz vienkāršāk uzstādām, kas sauksies Hydra Arm. Un tūlīt viņi gatavojās to prezentēt Amerikā kādā no Hollywoodas kinostudijām. Un kaut kā aizgāja bazars, kad viņi tieši mums grib uzticēt veidot gala produktu promo video un atsūtīt pirmo demo versiju uz Latviju. Apmaiņā, ka mēs varam šo krānu sistēmu izmantot saviem projektiem, kā piemēram braukt uz Norvēģiju, filmēt tās trakās drifta mašīnas. Un tas viss ar vienu nosacījumu. Viņiem gatavu video vajag tuvākajās 10 dienās. Fantastiski, vai ne? Tad mums šajās dienās jāpaspēj dabūt auto certifikāciju, jāuzfilmē šis promo video ar krānu sistēmu un jāsaprot, kā tas viss strādā. Un, protams, jāmēģina nesajukt prātā. Un vispār neatsprādzējies no šī video, jo šis te reklāmas filmēšana, tas būs viens dūls pasākums. Man ļoti patīk šī krāsa, bet par cik tas ir čeiskārs, viņu vajag mazliet aplīmēt. Pirmkārt, arī drošībai, lai krāsu mazliet pasargātu. Plus arī uztaisīsim uzraksts čeiskārs un blā, blā, blā. Zinot, ka filmējot drifta tačkas lidos daudz akmeņu, grib diezgan biezu līmplēju likt virsū, lai pasargātu oriģinālo krāsu. Un galvenais dizains šai tačkai, kur starp citu milzīgs paldies Andrim no Sticker Shop, būs šāds. Tas būs BetSafe čeiskārs, kur gribu pateikt milzīgi paldies BetSafe Sports, ka atbalstat manu saturu. Un pateicoties tieši jums, man būs iespēja parādīt visu šo trako braucienu uz Norvēģiju. Smēlos iedvesmu no citiem lieliem youtuberiem pasaulē, un līdzīgi izskatīsies arī lietuviešu Norbe films Drifta tačka, un tad jau drīz būsim kā bračkas. Bet interesanti, ka čeiskāram būs divi dizaini, un video krāna reklāmai tas būs pavisam savādāks. Šo dizainu man atsūtīja no štatiem, jo tagad braucam pie mūsu draugiem uz Paint Protect, lai mēģinātu to realizēt dzīvē. Jāsaka, tas viss notiek diezgan ātri, jo mums ir 10 dienas, lai nofilmētu šo video, un jāpaspēj džekiem visu vēl izprintēt un salīmēt. Čau, vecī! Čau! Un milzīgs paldies, ka piekriti īstenībā. Šis te čals... Man jau nebija varianti. Nu, šitāds izstās Robijorks jaunais čeiskārs. Kur piekam? Viņš ies virsū, uz jumta. Ja tu gribi normāli, lai skan, zini, kas ir? Tās M-pogas bija kaut kāds. Jā, M1 nospēja. Jau limitēs tā. Finišu taisnē, kur čekiem projekts. Šitādi ir tā plēva, ko mēs liksim tā kā virsū. Džeki viņu nomazgās, dzīs iekšā, sāks visu darīt. Un lielās pārvērtības var sākties. Kamēr es stresošu par to, ka tūlītās atnāks krāns, ir jāsaprot, kā viņš strādā. Pēc tam jādabū apakaļ šī mašīna, jāliek virsū. Noteikti vediet savas mašīnas uz Paint Protect. Īstenībā jau viņiem baigi reklāmu nevajag. Tas pieraksts uz vairākiem mēnešiem uz priekšu, bet čaļi ir ļoti atsaucīgi. Jums vajag kādreiz aplīmēt mašīnu vai ar aizsargplēju, caurspīdīgo vai vienalga. Droši brauciet pie viņiem, viņi palīdzēs, sapratīs, ko tieši tev vajag. Esam ar viņiem sadarbojušies ar E46 projektu, ko jūs varat apskatīties arī. Es atstāšu aprakstā, kur mēs līmējam šo te mašīnu. Un City bija multiple arī šeit tik līmēt. Mums ar viņiem ir kaut kāda pieredze un var teikt tikai pašu labāko. Tagad braucam uz Liepāju, mēģinām ātri sagatavoties filmēšanai, un tad mēs sāksim likt visu šo krānu pasākumu virsū. Es domāju, diezgan iespaidīgi beigās viss izskatīsies. Un kamēr gatavojos filmēšanai, iespaidīgais video krāns, kurš sūtīs mums uz Latviju, šobrīd piedalās slepenā filmēšanas projektā kopā ar DJI. Jā, DJI filmētājiem noteikti neprasīs komentārus. Un viņi filmē savam video stabilizatoram RS3 video promo, stiprinot viņu klāt arī pie mūsu krāna sistēmas, kur uzreiz pēc filmēšanas Portugālē sūtīs uz Latviju. Un būsim arī Eiropā viena no pirmajiem, kas tiks pie šī te RS3 stabilizatora. Un skaidrs, ka tagad par to visu runāt varu, bet kad šis projekts bija procesā,
bija miljonus ar lapām jāparaksta, kad neizpaudīs šo te informāciju. Jūtamies īpaši, jo mums būs iespēja testēt pirmajiem gadžetus, uz kuriem gaida visa pārējā pasaule. Un ir tāda forša sajūta, ka tomēr tie 10+ gadi kapājot filmēšanā, to kāds arī novērtē un uzticās mums. Bet tagad laiks stilīgajai aplīmēšanas montāžai pie Paint Protect. Smuko. Ja neko nesalauz, brīnums pilnīgi. Agrs rīts, dažas dienas ir pagājuši un gāžam pakaļ tačkai uz Rīgu. Pats videokrāns šobrīd ir ceļā no Portugāles uz Latviju. Tagad žigli jāsavāc mašīnu, jāved uz Liepāju un jācer, ka nekas nenoies greizi, jo laiks ir maz. Pasieties uz viņu, cik viņš ir normāli smagi strādājis. Где был Бухал? Странно. Pirmais chase-car dizains. Es jau pāris bildes redzēju, man čaļi atsūtīja. O, cik labi! Afigēnā. Tilta būs ļoti priecīga. Ejo, kur ir spoilers? Neprasīt. Paint Protect tas ir izdevies. Viņi tiešām ļoti īsā laikā, tieši pirms filmēšanas ir to izdarījuši. Uzliksim vēl aizsargu plēvi virsū priekšā chase-kādu, lai braucot pa trasi, akmeņi nesabojāt lukturs. Te pie džekiem to visu var dabūt gatavu. To visu pasākumu var ar atslēgām, ja? Skrāpēt un visu, ja? Jā, lai smukāk ar akmeni. Nu, ko, braucam apakaļ uz Liepāju. Jau rītā būs krāns. Ieradīsies Latvijā. Liksim virsū un vispār sapratīsim, kā viņš vispār strādā. Tagad sakam čau Paint Protect un būsim pie viņiem apakaļ atkal pēc maz laiciņa. Jums ir vēl viens dizains, tas īstais dizains. Norvēģijas, Skandināvijas trip dizains. Un tad atkal aplīmēsim mašīnu. Šis ir tāds šovkārs, kam mainās dizaini. Ejo, nu vecīt, paldies tev liels. Lūdzu, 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 lūdzu. Kā tev M4? Tad, kad es izbraukšu, tad es varēšu komentēt. Jau pagājušais tev teicu. Jā, pagadām tev parasta mašīna. Jā, nekas īpašs. Nu jauna diena. Baigi neesmu gulējis, kā visu šito pēdējo laiku. Esam atveduši mašīnu pie Aivja. Mēģināsim spoileri pielikt klāt un arī priekšējās uzliks karbona, lai uz video šūtu būtu forši. Dizains? Jo, man rīdīgi cepīja. Jā? Agresīvi un matēti. Nu, tā vajag. M-kām tā vajag šitā. Bet šis man rīdīgi cepīja. Man parīja krāsas salikums. Un pusmatāts, visas tās formas var redzēt. Stīgā. Man liekas, Bračs teica, ka viņš lielāks izstāsta, kad ir pusmatātais. Jā, tāds platāks tāds. Viss, tāpēc, ka visas šitos te var redzēt. Viss ir pašais tāda redzēt līnija. Nu, izceļās tāds. Agresīvāks. Uzliks spoileri. Ko viņi zina, da? Tikko ieradās krāns, viņš ir
Tas tik interesanti izklausās. Video krāns te patās Liepājā, tikko no Portugāles atvests. Te patās ir arī Džeks, kurš ir tikko atlidojis no Los Angeles, lai palīdzētu viņu mums salikt. Hey, welcome to Latvia! Oh, I'm happy to be here. Mēs tagad gāžam un mēģināsim visu uzsetapot virsū, lai mēs jau vakarā varētu braukt uz Rīgu. Rītā 5 no rīta sākt filmēt. Jā, mums tiešām ir Džeks, kas ir speciāli atlidojis no Amerikas, lai palīdzētu saprast, kā šī iekārta strādā un vieglāk mums būtu tik īsā laikā visu nofilmēt. Šī te paka mums atnāca no Portugāles. Un tikko viņi bija DJ filmēšanā, un tagad viņi būs mūsu filmēšanā. Šobrīd tas ir baigies super slepens projekts. Šobrīd jau, kad jūs to skatāties vidikā, mēs par to varam runāt. Atcerieties, ka mums ar šo video krāna ražotājiem bija noruna, ka ja uzfilmēsim viņiem video, tad mums būs šī iekārta, ko ķert drifta vāģis Norvēģijā. Ja izgāžamies, tad viss ir slikti un nekur nebraucam. Tāpēc spiediens ir liels un tiešām viss tas, ko jūs redzat, nav tik vienkārši un ir baigā atbildība. Ja mēs šo filmēšanu sačakarēsim, tad attiecības ar amerikāņiem sabojāsim un izgāzīsim šo M4 Chase sērijas mērķi. Mums vajadzētu izzināt pa trasi mūsu amerikāņu draugu, one of the most popular racetracks in Baltics. Poor Baltics racetrack. Do you know how to drive with the manual gearbox? Not great. I've only done it maybe once or twice. All right. Viņš ar BMW nebrauks. Oh, nice! Nice. It's fine. It's fine. Sorry. So how was BMW? It was pretty fucking incredible. Izzinājām šito, bet tagad apakaļ pie darbiem mums ir ātri jāuzliek krāns un jau vakarā jābrauc uz Rīgu. Aldis arī ir pie mums pievienojies. Čo, vecīt? Čo? Šitā liela projekta bez viņa galīgi nepietiek. Tā kā nav iespējama mūzam, jo viņš ir Džeks ar 100% madziņu domāšanu. Šajā projektā arī liela loma Renčikam, arī Robivorks komandas balstam. Bez šī Džeka noteikti mēs visi būtu briesmās, jo tik īsā laikā to visu dabūt gatavu. Bez viņa talanta mēs nevarētu. Mūsu komanda būs vēl lielāka Rīgā, bet tagad par pašu krānu sistēmu. Ļoti specifiski detaļās neiešu un nezinu, cik no maniem skatītājiem interesē pat filmēšanas tehniskā puse un negribu jūs liek garlaikot. Bet šobrīd mums priekšā ir intensīva 3 dienu filmēšana Rīgā, lai šim krānam uzfilmētu reklāmu. Un tagad pirmo reizi mēģināsim visu šo dārgo iekārtu uzlikt uz mašīnas un saprast, kā uz šī karbona jumta tas viss uzvedīsies. Iekārta stiprinās uz piesūcekņiem, plus drošības strīķi iet apkārt jumtam caur salonu. Gadījumā, ja viss ir slikti un krāns neaizlido kosmosā. Pats krāns sastāv no šī te motora, kas visu to groz gan uz augšu, gan uz sāniem, gan viņam ir savs kompis, kas aprēķina un ļauj to kontrolēt. Šo noteikti ir vieglāk uzstādīt kā to, ko filmējām Amerikā, bet šis krāns ir paredzēts vairāk vieglām kamerām. Un smagās lielās kino kameras uzlikt šim nevarēs. Pirmie testi ir veiksmīgi un izskatās, ka Portugālē Džeki neko nav sačakarējuši un izskatās iespaidīgi. Ja tiksim līdz tai Norvēģijai, man ir doma taisnē ar šo atvilkt 180 km/h. Un nezinu, cik tas ir gudri, bet zinātnes vārdā mums tas noteikti būs jāpamēģina. Pasiedzies, cik forši izstās. Mēs izmantosim A7S3 kameru. Baigi inšī gala iet šis Madbox, kas ir priekšā, kas arī ir tilts produkts, ka mēs te visu to filmējam. Tiem, kas mazliet šķirīgi no video lietām, šis ND filtrs, tu salonā vari griezt ND filtru mainīt, un tas stikls tā kā automātiski viņš maina intensitāti. Armu kontrolieris. Nice. Šitais tas armu kontrolieris. Alim būs šis rokās, man būs mazliet vienkāršāk. Tā ir milzīga powerbank, kas mums šeit stāv. Ātri piebildīšu, ka Chase kontrolē 3 cilvēki. Pilots būs šeit, pašu video krānu grozīs Alvis un Renārs kusinās pašu kameru. Mums tagad jāiemācās saslēgties vienā veselā, lai tiktu pie maksimāli labākiem kadriem. Un to vieglāk ir pateikt nekā izdarīt. Tā, mums pietiek ar to, ka mēs izņemam tos beņķus vietu? Jā, Renčiks jau pārbaudīja. Jā? Jā, sajies. Mums ir tāda utopiska ideja, ka varētu līdz Norvēģijai aizbraukt šito serviskāru pēc tam. Mums vajag serviskāru, es domāju, moška varētu brēns ar šito braukt. Viņš tāds ietilpīgs. Viņš smieklīgs un ekonomisks.
Šis būs labs tests viņam īstenībā saprast, jo diezgan daudz naudas ir ieguldīts tehniski šai mašīnai. Un tagad apskatīties, vai viņi vispār var aizbraukt līdz Rīgai. Ja viņi var līdz Rīgai un apakaļ atbraukt, tad es domāju, ka arī līdz Norvēģijai viņi var aizbraukt. Tagad pakojamies un gāžam uz Rīgu. Pirmo reizi ar savu čeiskāru filmēt citas tačkas. Kā tev liekas, cik tālu vai kilometrus multipli bez servisa apmeklējuma izvilks? Uzrakst komentāru un rēcīgākajam Pūr Baltikas uzlīmes no manis. Šitā mašīna ir dzimusi šitai lietai. Kamēr viss apakojām un iztestējām, izbraucām baigi vēl. Tagad šaujam uz viesnīcu Rīgā, kur pēc maniem aprēķiniem baigi ilgi nesanāks pagulēt. Bet ir tāds labs satraukums par to visu. Ja šo filmēšanu nesalaidīsim dēlī, tad varēsim turpināt mūsu čeiskāra M4 misiju un gāzt tačkas filmēt Norvēģijā. Vēl tikai šis te viens solīts. Līdz 2 un 5, 6 mums ir pirmā filmēšana. 1 stundu pagulējām, vispār smadzenes nestrādā. Reāli mēģina kaut ko padomāt, rītīgi grūti. Multipli arī ir. Un braucam uz AB Dampi, laikam tā viņš saucās. Būs labs rīts izstāvs pēc debesīm un vajadzētu būt baigi smukam kadram tagad no rīta. Redzat, šitāda Rīga, kāda man viņa patīk. Izstāvs fantastisks rīts un mums iespējams baigi ir paveicies. Labrīt. Labsrīt. Tātad, kā visās produktu reklāmās, mēs sākām ar statiskajiem kadriem. Ar ideju, ja šo krāni iestādīsim kādā vadā vai tiltā, tad vismaz būsim kaut ko nofilmējuši pirms filmējam akšanu. Mums pievienojās vēl džeki no Rīgas un sākām visu kopā filmēt. Grozam krānu mazliet pa labi, mazliet pa kreisi. Darbs nav grūts, bet atbildīgs. Testā Ķīnā vai Amerikā, kur viņiem bija, viņi netīšām kaut kas tur nogļukoja un tas krāns pacēla mašīnu augšā. Principā viņam ir tāds spēks, ka tu viņu tā kā ir eskavātori, var pacelt mašīnu augšā. Tagad mēs ņemsim nost kaut kādu daļu un brauksim uz Vecrīgu un filmēsim tālāk. Un Elāts, tu esi apvienāts? Forši pagaidām? Es gribu ēst. Man gribētos kafiju iedzert. Otrā kafija man būtu baigi bīstam. Jā. Ja tu saproti, par ko es runāju. Esam mūsu otrajā filmēšanas lokācijā. Šo mēs paņēmām, jo te ir ļoti smuks fons. Es tagad tas bomāžs bija tas populārais videks, kurš ir to zīmi ķipa gāja. Tā pār pa plecu, ķipa pārmets. Kur te tu šito nesīs? Nu kā tur? Neatbrauc policija, par ko milzīgs mums paldies, ka neizčukarēja šo filmēšanu. Tagad lecam mašīnā un braucam tālāk uz teikums ir nākamais spots. Montējot šo visu tā no balss izskatās, ka tā filmēšana ir vieglākais darbs uz pasaules, bet realitātē tā bija ļoti smaga filmēšana, bijām ļoti maz gulējuši un turēt fokusu visu dienu bija grūti. Darbs nav grūts, bet atbildīgs. Bet mēs to izdarījām. Nolauzām dienu un tagad ķersimies klāt jau lielākam akšanam, ko gribu tev parādīt. Šim te nē. Tam vēl būs jāpaciešās. Man ir vēl padomā kaut kas pirms tam. Mums ir viena problēma. Mums augšstāvā džeks ar perforātoru izdomājusi kalnu kaut ko. Tā, esam trīniekos. Gribu pateikt paldies trīniekiem par iespēju šitādi te mums atbraukt. Kamēr vēl neviens nav, mēs te esam un pagāzīsim. Labrīt visiem. Viss filmēšanas crew arī ir. Mēs gaidām Kristapu Blūšu.
Nu, zini, slaveno Latvijas drifteri. Un viņš īsumā vakar jau atved mašīnu. Šeit braucam pa ceļu uz šejienes, tad baigais mitrums, baigais pēķis, viss pārējais. Bet te, par cik tas ir laukums, baigais ir normāli pažūs. Tā kā es domāju, pat arī dūmiņš būs. Tā kā, nu, driftojot, ka būs forši. Šīs dienas plāns ir ar Kristapu Blušu nofilmēt dažus drifta elementus trasē ar viņu iespaidīgo Latvijā būvēto Eurofighteri, un tad gatavoties vakar filmēšanai, kur mums ir sarunāti daudz dažādu gončika bandīti gan no Skandināvijas, gan tepat no Latvijas, lai piefilmētu ielas tačkas pilsētvidē. Kas gan varētu noiet greizi, vai ne? Ok, mēs esam gatavi pirmajam testam ar Blušu. Izbrauksim ārā, paskatīsimies, kā tas viss strādā. Te mums ir Alvis un Renārs. Un jā, re, kur mums viss ir čotka. Pavisam godīgi esmu ļoti satraucies, jo šī būs pirmā reize, kad krānu ātrumā un straujos līkumos liksim slodzē. Un tur ir savu 25,000 eiro, kas karājās man uz jumta, un to negribētos šobrīd nomest zemē. Attaisījās piesūceknis. Labi, ka tāds štrops ir, savādāk viņš būtu jāizlidojis vispār. Pēc 20 inženieriem, ko piecēlām pasaules otrajā malā, sapratām, ka ar piesūcekņiem vajadzētu visam būt labi. Galvenais ir precīzi viņi jāuzstāda uz jumtu, un pat mazākā nobīde var sačakarēt ballī. Bet bezmiegs arī dara savu, un šis ir, laikam, labs piemērs tam. Bet tad dāls nāku es no 90. krāju naudu es 90. Un varbūt pakalin izpārdot var te kaut ko man čotka, bet te teģo pako atsteļ manā kāro nikuja, sīruja, ka te vakances dēļ, vai nu tu ielās plauksti, vai nu te nezā. Ja jūs kādreiz izdomājat atslēgt visas pretslīdes sistēmas ar krānu uz jumta, nu, tā nav labākā ideja. Oh my God! Turpinājumā mēs sākām ieskrieties, sajust tempu, naudiņas, kadri sāk virt iekšā. Mēs pat uzlikām vēl vienu kameru Ronin 4D, kas šeit asajos līkumos uzvedās vēl labāk. Un kad viss notika beidzot, kā mēs gribam, notika briesmīgākais pavērsiens mūsu filmēšanā. Likās, ka dronu mēs nonesām arī. Mums izšķīd tas šilts, kas nozīmē, kad ir baigā problēma. Tas viss izstās slikti tagad. Šis bija sāpīgs moments. Tehniski, ja vajadzētu krānu tikai filmēšanai, tad problēmas nebūtu, jo strādā viņš tikpat labi. Bet, ja tev jāfilmē paša krāna sistēma, tad šāds te moments neder, jo viņš neizskatās ne pēc kā. Šādu viņu vairs filmēt nevaram un esam izgāzušies. No visas reklāmas esam nofilmējuši vien 30%. Paldies par rītrosmi. Paldies tev, Kristap, Afrikēni. Viņam taisās pāris tie klipši ķipa vaļā. Jā. Viņi ir kopā 4, un es viņam arī teicu, ka mēs tagad izbraucam pa trasu, un ķipa viens attaisījies, un tas aiztaisīja ciet. Viņš teica, jā, ka viņi ir tā diezgan širī, ķipa un visu, bet, jā, mēs baigi tā kā aizfokusējamies uz tiem kadriem. Vajadzēja visam ik pa laikam, pačakot, ķipa, un, te nav ir reāli rezultāti. Visi tādi bišķi klusi palikuši, šis tāds īstenībā baigais pagrieziena punkts visā filmēšanā. Nepārāk forši. Gan šie klipši, gan pats vāks gala versijā būs daudz izturīgāki. Vāks bija 3D printēts, bet galā tas būs no karbona. Tas mums, protams, šobrīd neko nedod. Es apzvanīju visus apkārtnē, kas nodarbojas ar šādu plasmasas darbu, un neviens man nevarēja palīdzēt. Pats sliktākais, ka mums tieši 6 stundas ir palikušas līdz nākamajai filmēšanai, un šobrīd viss izskatās ļoti slikti. Bet ir lietas, ar ko mēs lētiņi atšķiramies no pārējās pasaules. Mēs esam pūru Baltikas gangs, un mēs nekad nepadodamies. Tev bērnībā patika pužļi? Es viņu nelīmēšu kopā. Kā komanda šobrīd palīdz mums tik galā ar to figiņu, kas mums nokrita. Kāda būs tā tehnoloģija, kā mēs viņu liks kopā ar līmi, ja? Bet sanāk tāpat pēc tam ir kaut kāda figiņa jāieklā iekšā, ne? Lai viņš tā kā neizšķīst, ne? Jā, līmēs un iekšā izdrīzāk. Vēl līmi.
tāds pūžļu pasākums uz te iet vaļā. Ko tagad dari? Tais gateri, nefilmē. Čau, vecīt, gribi Viģikā nofilmēties? Viģikā? Jā. Nu, tādā glābējzonā. Saucās pludmales aplīmēšanas patruļa. Jā, tik krut, ka ir tik labi draugi. Ko mēs darītu bez viņiem? Vispār neko. Vispār neko. Šitā viņš izskatās. Brauksim tagad uz Paint Protect, pasīties, vai mēs viņu varam aplīmēt. Atkal atgriežamies šeit. Es sailgojies pēc mums? Nē. Tad mēs sākam domāt, ko darīt. Sistieši šitā. Skaidrs, ka tik īsā laikā perfekti viņu neuztaisīsim. Un arī līmētās vietas super slīpēt nevaram, lai tur tomēr kaut kas to visu pasākumu kopā turētu. Ideja ir viņu negluži ar tādu pašu matētu plēvi, jo tādas mums nav, bet mazliet savādāku aplīmēt, lai vismaz no tāluma izskatītos labi. Tūplāns nefilmēsim, jo tādi jau mums ir, bet kopējā bildē vajag kaut kā mums mēģināt nošmaukties, lai varētu turpināt filmēt. Un kad mēs teicām amerikāņiem patur aliņu, mēs mēģināsim šo te kaudzīti salīmēt, viņi apsēdās un atskrūvēja visī. Es šaubos, ka tur kāds kaut ko tādu būtu uzņēmies darīt. Tad tu dirst, tas ir jauns. Pamējam nomest pie zemes, pasies. Mēs esam atpakaļ spēlē no pilnīgas bezizējas un tagad varam turpināt filmēt to, ko daudz no jums gaidīja. Trakas tačkas tepat Rīgas rajončikā, Tumsā. Te ieradās arī man čomi no Latvijas un citām valstīm, kur piekrīt pafilmēties. Jā, paldies, ka atbrauc. Paldies, ka uzaicināji. Čau, vecīt. What's up? How you going? Yeah, it changed a little bit. Yeah. It's the same car, but looks different. A little bit different. We need to have a little bit changes in our life. Ārzemju draugus droši vien atpazīsiet tie, kas ir redzējuši filmu Most Wanted in Germany. Tā ir tā trakā filma, kur Vācijā mums konfiscēja mašīnas. Šis džeks tur bija galvenajā lomā un starp citu filma joprojām ir nopērkama, atstāšu arī linku aprakstā. Ok, nākamie mūsu čoki ierodās. Viņš nevar pārbraukt. Viņi nevar iebraukt šajā teritorijā, viņi ir pārāk zemi. Low, problēmas, jā? Čau, prieks jūs redzēt. Čau. Viņš atnāc vaļā. Būs diezgan dūli, jā. Un tas ir R8 ar V10. Hey, welcome to Latvia. Thank you. Hey. What the fuck is this, man? Seriously? Wow. That's our chase car, yeah. Chasing dreams. Dreams. Dreams are already here, man. Holy shit. Damn. Ja pašiem skandināviem šis projekts liekas kaut kāds kosmos, tad tiešām laikam esam sasnieguši kaut ko ļoti iespaidīgu. Priekš Robiworks šis ir liels gods un sasniegums. Ir daudz un smagi strādāts, lai tik līdz šim punktam. Un tā nav tikai mašīna ar kameru uz jumta, bet tas ir pierādījums, ja darīs to, kas tev tiešām patīk un sagādā prieku, tad tev nav limits. Un jā, protams, ir visu laiku grūtības, ar kurām tev ir jācīnās, bet es mīlu šo darbu un visas tās durvis, ko tas paver man. Milzīgs paldies arī visiem, kas atbalsta mani un manu komandu otru pus ekrānam. Mēs ķeram kaifu no filmēšanas. Ko mēs darām, bļāviens? Proči visus kopā laist vienā barā, tā nebija baigi labā ideja. Visu šo te skatoties, liekas, viss ir super vienkārši, bet īsumā ir nenormāls stresains pasākums.
negribas kaut kādos stabos ietriekties. Tagad mēs braucam uz citu lokāciju, jo vecajā lokācijā atbrauc kaut kādas ēmkas, kas nebija no mūsu kompānijas un sāk taisīt nulītes. Sadaisīs sūdus, un kamēr mēs tagad filmējam, mums pateica, ka mums ir cita lokācija, un mēs tagad braucam uz citu lokāciju. Braucam! Man mentāli jātiek pār tam, ka es gandrīz tev pateicu, tu iepist tam sānā, vienkārši jau, man tā vienkārši tāds trips noguļ. GTR salūst. Mašīna, kas maksā, nezinu, tagad kaut kāds 130–40 tūkstoši. What's wrong? The power steering belt fell off. Oh shit. Yeah, but we can drive, just throw it in the... We need it for later only. If you want, I can give you good deal for this car. No. It's a fair price. Fair price, man. Not for sale. Half price, exactly. Okay, give me 1 minute. It's double price. Tas bija ļoti ātrs fiks. Viņi apakaļ uzlika siksnu. Viņiem atkal ir pasamrātājs. Un atkal mašīna maksā dārgi. Neko nesasitām un tikām pie daudz labiem kadriem. Filmējām līdz 4 naktī un gribu pateikt milzīgi paldies visiem braucējiem, īpaši jau LR Riepas džekiem, kur vēl pēc tam kratījās uz Jēkabpili apakaļ. Mūsu nogurumu atspoguļo mūsu komandas biedrs Mārtiņš, kurš parubījās pašās beigās. Tā mēs visi jutāmies. Ļoti smaga filmēšana, paldies manai komandai. Esam izpildījuši misiju un platu soli tuvāk mūsu trakajam braucienam uz dūlo autopasākumu Norvēģijā. Arī paša gala reklāmas linku, ko filmējām, atstāšu aprakstā un droši dodies noskaties un ierakst tur kādu komentāru. Amerikāņi par rezultātu bija šokā. Viņi neticēja, ka mēs to izdarījām tik īsā laikā un tik kvalitatīvi. Vēl nākamajā dienā uz dažām stundām noīrējām biķernieku trasu, kur filmējām šīs te divas ļoti īpašās tačkas, ķēs mans Patreons, tad īpašais bonus video par šīm mašīnām ir atrodams no šodienas tur. Papļāpājām ar īpašniekiem, ja tev ir interesi, droši atbalst šo saturu un dodies uz manu Patreon. Šobrīd mums ir palikuši 13 dienas, lai certificētu auto, sagatavotos filmēšanai un tiktu pie īpašā BetSafe Chasecar dizaina. Šis būs ļoti grūts uzdevums, īpaši jau ar certifikāciju viss nenotiks tik viegli. Jā, tas viņa numurs tā kā nav oriģināls, ar ko tad viņi pateiks, mēs nevaram certificēt un neidist. Priecāšos, ja patīk sērija, nospiedīs to laiku un atstās kādu komentāru YouTube algoritmam. Pats trakākais vēl ir priekšā. Izstājās klubā, ai, līdz 21.